Šajā video jums pastāstīšu, kā es 29. jūlijā 4. saraksta kandidātu semināru laikā palīdzēju risināt IT problēmas un savā veidā glābu 4. saraksta iesniegšanu Saeimas vēlēšanām. Vienlaikus virzoties tālāk ar datorspēles Project Zomboid sevišķi grūto CDDA izaicinājumu. Jau pāris dienas pirms 29. jūlija Edgars Krāmiņš dažādiem cilvēkiem, ieskaitot mani, sūtīja e-pastu, kurā viņš stāstīja, ka 29. vajadzēs izbrīvēt laiku kandidātu semināram. Viena svarīga lieta, kas notika šai kandidātu seminārā, būs CVK dokumentu parakstīšana. Viss tika plānots ar dokumentu izdrukāšanu un parakstīšanu uz vietas. Un pie viena viņš arī vēlējās tur izskaidrot to partijas programmu. Latvijas tautas kanālā, kuru agrāk saucam Brīvības studija, ir redzams arī klips no šī kandidātu semināra, kurā uzstājas Edgars Krāmiņš. Šo priekšnesumu es toreiz 29. datumā arī pats piedzīvoju, esot tur uz vietas. Tagad nesaprotu, kāpēc viņi maldinoši apgalvo tai kanālā, ka šī prezentācija ir notikusi 19. jūlijā. Viņa nenotika 19. jūlijā, viņa notika 29. jūlijā. Tur ir gan fotogrāfijas ar laika punktiem, gan arī e-pasti, kuri aicina ierasties šai vietā tieši 29. jūlijā, bet baigi daudz tas neko nemaina. Un katrā ziņā es tur ierados vienu stundu pirms oficiālā sākuma punkta 12. Un ierodoties tur 11. Es jau tā bažījos, vai nebūšu bišķiņi atnācis pātru. Bet, nu, es tieši ejot uz to biznesa centru, redzēju jau Krāmiņu kungu un vienu no viņa palīgiem. Tā mērķtiecīgi dodoties no stāvlaukuma uz šo biznesa centru, tad es viņiem izlēmu vienkārši sekot. Domāju, viss jau būs kārtībā. Un nevienam arī nebija īsti iebildumi pa to, kad es tur esmu atnācis agrāk. Tur jau sākās, nu, to visu lietu uzbūvēšana, pasākuma sagatavošana, tādas lietas. Un jau samārā agrīnā uzbūves stadijā tur bija Krāmiņa kungam nelielas problēmas ar to prezentāciju, kuru viņš tur vēlējās veikt. Jo viņš sākumā vēlējās, kā lai saka, atskaņot divus dažādus klipus. Gribēja, lai tas sagatavots. Un tad viņam paskaidroja, kā viņš var aizmugurē faktiski turēt vienlaikus atvērtu vienu klipu Windows Media Playerī, otru klipu VLC playeri, tad vēl blakus savu PowerPoint prezentāciju. Tas nebija nekas sarežģīt. Droši vien viņi būtu arī tikuši bez manis galā būtu atraduši kā citu, bet es jau tiku paaicināts klāt, jo, nu, cik es saprotu, es tai sarakstā esmu vienīgais, kuram ir izglītība saistībā ar datoriku, un citi cilvēki tai jomā nebija tā īsti iedziļināt. Bet tās problēmas ar kandidātu sarakstu izveidošanu bija saistītas tieši ar drukātu. Tātad oficiāli tas pasākums būtu sācies it kā 12. Bet bija problēma ar drukātu. Viņi netika galā ar to problēmu, ka viņi neko nevar izdrukāt. Viņi bija atnesuši līdzi drukātāji, bet nebija atnesuši līdzi kabeli. Un tā ideja bija savienoties ar to drukātāju caur bezvadu tīklu, caur Wi-Fi tīklu. Tas ir pieņemama ideja,
bet tur nebija nekas sagatavots. No tiem organizatoriem nevienam nebija gatava savienojuma. Neviens nebija iepriekš savienojis savu datoru ar to drukā. Viņi nebija arī paņēmuši kabeli līdz un tas vilkas. Paredzēts bija, ka tas viss sāksies 12. Un vēl ap pulksteni vieniem, tad aptuveni stundu pēc paredzētā sākuma nekas negāja vaļā. Un problēma ar to visu bija tāda, ka tā pasākuma pirmā daļa bija plānota kā tas Edgara Krāmiņa priekšnes, kuru var arī redzēt tai Latvijas tautas kanāla. Bet lai īstenotu šo priekšnesumu, ja prezentāciju, viņam vajadzēja izdrukāt savus piezīmes, ko viņš nevarēja, jo printētājs negāja. Un, nu, kaut kādā brīdī, pēc tam, ka viņi paši jau ilgi ar to problēmu muļājās, viņi pieaicināja mani klāt. Es līdz tam laika brīdim nekad nebiju strādājis ar bezvada printeru iekārtošanu. Universitātē ir bijuši varianti, ka esmu pieslēdzies jau tīklam, kurā jau ir, kā lai saka, pievienots tas printers, un tad esmu drukājis. Tad es esmu jau izmantojis šādu tehnoloģiju, bet pats iekārtojis to visu vēl nebija. Atpakaļ skatoties, nekas briesmīgi sarežģīts nebija, bet no vienas puses kaut kā stulba bija tas, ka Edgaram Krāmiņam uz tā viņa datora bija jau kādi 4 vai 5 savienojumi ar bezvada printeriem. Un, nu, viņš to tā arī uzreiz skaidri nepateica, ka tie jau ir no viņa darba. Tad es sākumā mēģināju savienoties ar printeriem, un tā nelaime bija tāda, ka tas līdzi atmestais drukātājs bija no tā paša zīmola, kā tie drukātāji, kas jau tur Krāmiņam bija sarakstā. Attiecīgi, mēģinot savienoties, es nevarēju identificēt, kurš ir kurais. Tad vienkārši mēģinot un lasot arī instrukcijas internetā, es ar laiku atkodu, ka daži no tiem drukātājiem tik tiešām ir jau no Krāmiņa iepriekš iestatīti, un tad viņš pats sāk arī atcerēties, lai jā, tas ir man no darba, kur, protams, rodas jautājums, ja viņam jau tur ir vairāk iestatīti, kāpēc tad viņš pats to nemāk ņemties, bet, nu, tas viss vilkās, un bija jau tur tāda kā neapmierinātība no tiem cilvēkiem, jo bija teikts, ka sāksies viss 12, un bija pulksten viens, un vēl tās viss negāja, un es to problēmu arī tā momentā uzreiz zibenīgi nevarēju atrisināt. Bija ideja sūtīt mani uz veikalu pēc kabeļa. Tad nopirkt kabeli drukātājiem, kas savienotu to drukātāju ar datoru. Es par šādu ierosinājumu biju skeptisks, domāju, vajag turpināt mēģināt vienkārši by trial and error metodas pielietošanas, mēģināt tikt līdz tam galam un tomēr to Wi-Fi izveidot, un es biju arī skeptisks, vai izdosies tieši pareizo kabeli nopirkt. Tad jau viņi tur atrada kādu citu, kurš pārzināja tos vietējos veikals, jo es jau neesmu rīdznieks. Es nezinu, kur tāds drukātāji kabeļus vispār var dabūt. Un, ja es tagad aizēju uz to veikalu un nopērku tādu kabeli, kas tad beigās nedar, tad es pušu vainīgs. Tāpēc tas variants arī kaut kā man nebija pa prātam. Un tas čalis, kurš tad tomēr zināja, kurā veikalā tur tuvumā var tādu kabeli dabūt, devās ceļā. Un viņš jau bija izgājis ādā no tā biznesa centra, kad beidzot man izdevās tomēr savienot to Krāmiņa kunga datoru ar printeri. Un
viņš sāka drukāt. Viņš sāka drukāt un ar to tad visas problēmas bija atrisināts. Tad es fiksi skrēju vēl tam čalim pakaļ, kurš uz to veikalu gāja, teica, ev, sāku drukāt, nevajag iet, viss kārtībā. Un ar to tad tā problēma bija atrisināta. Nu kaut kā stulbi, ka nebija tur neviena cita, kurš to būtu varējis ņemties, vai ka viņi kaut kā agrāk un ātrāk man tur nepieaicināja klāt un nepateica, ka viņiem ir problēmas ar to visu, bet nu beigās tā problēma tika atrisināta, Rāmiņš varēja izdrukāt savas piezīmju lapiņas un uzstāties tur ar savu priekšnesu, un pēc tam man palūdza vēl viena partijas organizatora meitene to visu atkārtot uz viņas Apple kompjūterīšu, portatīvā datora, kas, protams, arī bija neliels izaicinājums, jo ar Mac produktiem es tā īpaši neņemos, es pārāk neieredzu, bet nu arī man izdevās pēc pārskatāma laika to visu sakārtot, un tad viņa varēja sākt drukāt tos kandidātus ar. Ja es to nebūtu ierīkojis uz tā otra datora, uz tā Apple portatīvā, tad viņi nebūtu spējuši izdrukāt kandidātu sarakstus, un tad viņiem nebūtu bijis iespējams jaut cilvēkiem uz vietas parakstīt tos dokumentus, un tad nebūtu bijuši parakstīt dokumenti, ko varētu iesniegt, un attiecīgi nebūtu sanācis kandidātu saraksts. Protams, tur būtu bijis variants, ka, nu, ja es nebūtu bijis, ka viņi varbūt tiešām nopirkt to pareizo kabeli, un viss aiziet, bet tādu kabeli varbūt varētu pieslēgt pie krāmiņa Windows sistēmas, bet pie Apple produkta diez vai, jo viņiem tur ar tiem pieslēgumiem ir parasti vēl lielāks bardaks. Nu, protams, sliktākajā gadījumā kāds būtu varējis vienkārši ielikt savā mašīnā un fiksi aizbraukt uz mājām un paņemt no mājām to kabeli. Tas viss būtu tad ļoti, ļoti vilcies. Varbūt daļa kandidātu būtu vienkārši neapmierināti aizgājuši. Jā, tāds variants nebūtu nostrādājis. Varbūt viņam būtu izdevies sadabūt kopā kādā citā dienā uz kandidātus, lai viņi parakst to sarakstu. Arī tāda iespēja būtu bijis. Bet nu, tas viss nebija vajadzīgs, jo es viņam palīdzēju. Teiksim tā, nebija tas nekas šausmīgi liels. Es esmu jau cīnījies ar daudz nopietnākām IT problēmām, kā printeri savienošana ar datoru savu bezvadu. Bet nu, otrs puses, nevienu kompetentāku par mani viņi tur nevarēja atrast. Paši viņi ar to problēmu galā tikt nevarēja. Un mans pienesums tam semināram tik tiešām bija pozitīvs. Un arī savā ziņā izšķiroši. Ir grūti pateikt, kā tas viss būtu beidzies, ja es nebūtu palīdzējis un nebūtu iesaistījies. Tas man liek, protams, arī aizdomāties par to, vai varbūt galu galā nesanāk tā, ka tieši mans pienesums var izrādīties izšķiroši. Ceturtā saraksta veiksmīgai darbībai tālāk saimes vēlēšanu kampaņā, kura vainagotos ar tikšanu iekšā saimā. Varbūt tieši mans pienesums var būt ļoti nozīmīgs, un šis printera incidents bija savu veidu simbolisms. Protams, iepriekš es jau stāstīju pa tādu kā motivācijas zuduma saistībā ar Krāmiņa kunga izteikumiem. Protams, tās domstarpības ir sevišķi ar Zemgales kandidātu sarakstu pirmo numaru Jāni Dzeni, nekur nav pazudušas, viņš nesam pat
ieteica ņemt piemēru no saskaņas, kā vajag taisīt profesionālu reklāmu. Tas atkal izvērtās būtiskā kašķī čata grupā. Tur ir domstarpības, bet no otras puses tieši aizdomājoties par tiem trīs lielajiem, kuri vinnēja pret Hitleru, tieši aizdomājoties par viņu piekāpšanos saistībā ar domstarpībām, rodas arī tāda sajūta, ka varbūt virzoties uz lielāku mērķi nebūtu tas pats gudrākais iziet uz tādu maksimālu konfrontāciju ar tiem cilvēkiem, ar kuriem nu reizes esmu sarakstu. Jā, mums ir domstarpības, mums ļoti būtisks ideoloģisks domstarpības, to nevar noliekt, bet lai sasniegtu lielāku mērķi, kam pašlaik tiešām prioritāte, varbūt vajadzētu kādu laiku vairāk vai mazāk tās domstarpības ignorēt. Tāda ir tā inspirācija, ko es gūstu no šī kandidātu semināra, atskatoties uz viņu atpakaļ. No šādas inspirācijas savā veidā atkal sāku smelties šādu tādu motivāciju, turpināt savu darbu. Paldies, ka skatījāties!